Šis secinājums jau daudzkārt tagad pēdējās dienās ir pausts, ka Krievija ar ofensīvu šajā reģionā mēģina izstiept fronti, panākt, ka Ukraiņi no citām frontes punktiem pārsviež savas vienības uz Harkivu, un tad attiecīgi varbūt varētu sekot uzbrukums tieši kādā citā punktā. Par to mēs vēl runāsim, bet vai mēs no tā varam droši secināt, ka uzbrukumu pašai Harkivai gal galā nemaz nebūs, vai arī tas pagaidām nav skaidrs? Nu, pašlaik grūti pateikt pēc šīm 4–5 dienām, ko Krievija uzsāk Harkivas apgabalā, īsti saprast viņu mērķi. Tas, kas tur uzbrūk, tie spēki, skaidrs, ka līdz Harkivai pilnīgi neiespējams tikt, ja tur ap 7–10 bataljonu taktiskām kaujas grupām. Viņi vēl nav iesaistījuši galvenos spēkus, ja. Kāpēc viņi to sāka? Nu, ļoti iespējams, Dņepras kreisā krastā Ukraiņu turas, Časivjāra turas, nu, pamēģināsim citur, kā sanāks, jā. Nu, un visi Krievijas turpmākie panākumi būs atkarīgi no tā, cik viņi tālu tiks vienkārši tur. Bet teorētiski Krievijai šādi spēki kaut kur tuvumā pierobežā, lai iesaistītu šajā cīņā? Ja ņemam visu Krievijas grupējumu ziemeļu, kas tika izveidots, no viņu spēks apmēram 45–50 tūkstoši cilvēku, lielākais šī grupējuma daudzums, protams, bija Belgorodas telpā, iepretim Harkivai, un viņi arī sāka šo uzbrukumu. Vēl ir, protams, Kurska, Brjanska, jā, un Suma apgabalām pretī stāv pietiekami daudz, un arī tur Krievijas spēki ir aktivizējuši apšaudes, jā, radot iespējamību, ka tur varētu būt nākamais sitiens. Dalbiņkungs, jūsu ieskatā, vai varam izslēgt Harkivu kā reālo mērķi tieši šobrīd, vai tomēr ne? Jebkurā gadījumā mēs nevaram viņu izslēgt kā vienu no mērķiem, bet, ja skatāmies uz to reālo situāciju, kāda patreiz tur ir, tad jāsaka, kad parādās tāda nobīde attiecīgi pašu no Krievijas puses sniegto, nu, teiksim, tādu uzdevumu ziņā, mēs tad novērsīsim, izstiepsim fronti, liksim atkal atkāpties no Doņetskas, bet Doņetskā nekas nenotiek. Līdz ar to man ir pieļaujams tāds, ka šī gadījumā šīs operācijas plānošana un vadība ir kaut kur iebuksējusi no Krievijas puses vai iestrēgus, un nav tāda pārliecinoša virzība, ņemot vērā tos manevrus, ko viņi līdz šim veikuši. Jūs teikt, ka bija plānots varbūt kaut kas vērienīgāks nekā ir sanāks? Es, nu, ja, teiksim, pieņem lēmumu izstiept fronti, paņemt pretinieku vienības nost, piesaistīt viņas Harkivas telpā, tad, kad tas arī ir noticis, tad bija jāsako attiecīgajiem atbildē, tanīs virzienos, kur šīs vienības tika paņemtas nost. Bet uz šobrīd mēs to neredzam. Un arī Harkivas telpā šis te uzbrukums ir pierimis. Nu, ja mēs runājam par organizēšanu un vadību tieši Ukraiņu pusē, tur Harkivas apgabalā ir vienībām notikušas arī komandieru maiņas tādēļ, ka kaut kas tika darīts ne tā? Jā, nu noteikti tas ir pirmā pazīme, ja komandieris tiek noņemts pirmajā uzbrukuma dienā nost Ukrainas pusē. Skaidrs, ka tur noteikti bija vai no slikta komandvadība, komunikācija, turklāt nebija sadarbības ar civilo varu un militāro, un turklāt Krievijas spēki iesita tur, kur ir visvājākā vieta bija Ukrainas aizsardzībā. Kāpēc Ukraiņu bruņoto spēku vienības nebija gatavas uztvert šo sitienu, nu, par to atbild tikai vienīgi komandieris, pa vienīm kaujas spējām, jā. Un līdz ar to pilnīgi loģiski tika mainīts komandieris, jā, lai šo situāciju glābtu. Bet Krievijas karaspēks ir tomēr iegājis iekšā, okupējis daļu teritoriju, cenšas nostiprināties, nu, un dabūt viņu ārā būs, nu, nebūs viegls darbs viennozīmīgi. Bet, nu, jebkurā gadījumā varam paredzēt, ka vēl gana ilgi Harkiva dzīvos, nu, vismaz šādu uzbrukumu draudu ēnā, ja ne pat kaut kas nopietnāks? Jā, noteikti, jo faktiski jau Krievijas pusē arī nav citu variantu. Viņa negrasās atkāpties un negrasās mainīt savus mērķus, jo, teiksim, nu, tā reāli paskatoties uz to arī pēc inaugurācijas un tā tālāk, tad paliek šīs teritorijas, kuras Krievija pasludināja par savām it kā, ja, viņa vēlēsies noteikti gūt panākums un šīs teritorijas iegūt savā rīcībā, šos 4 apgabalus. Un to mums arī ir jārēķinās, un problēma jau ir vēl arī Ukrainas pusē, nu, tā ir šī te problēma par resursiem. Un te nevar būt tikai tā, kad mēs runājam par to, kad netika iedot attiecīgie tehniskie resursi, municija, ieroči no rietumu puses, bet nu, šobrīd jāsaka, kad Ukrainas puse, nu, plūc arī tos augļus, kas radās nomainot iepriekšējo komandieru ar visu viņu komandu. Civilējai varai neieklausoties komandieru teiktajā attiecībā uz dzīvā spēka nepieciešamību papildināt šo te mobilizācijas jautājumu risināšanu. Un tad, kad tas ir noticis un šis jautājums ir it kā likumīgi atrisināts, tad šī brīdī jau ar to, kad kādu sāksim iesaukt un liksim viņu frontes līnijā, mēs situāciju neuzlabosim, neatrisināsim. Starp citu, patiešām par šo lēmumu par mobilizāciju mēs runājam par to, ka lēmums par ieročiem ir bijis, bet kad tie vēl parādīsies frontē, un par to mēs vēl runāsim, bet lēmums par mobilizāciju ir bijis, bet vai tur jau ir, tas ir materializējies ar jauniem spēkiem frontē, vai tas arī vēl ir nākotnes jautājums? Nu, tas nebūs tik ātri uzreiz, noteikti Sirskis nedabūs, ka būs mobilizācija izsludināta pēc dažām dienām šos cilvēkus. Viņi jāapmāca, jā. Bet ja mēs tomēr paskatāmies vispārēji, ko Krievi ir iegūst, nu tas ir minimāli šie lēcieni. Tātad Ukraina tomēr neizskatās tik vāja, jā, kā tiek runāts. Tātad viņi spēja turēt šo fronti, neskatot, ka Krieviem piedara iniciatīvu.